Šādi Doma laukumā pie Latvijas radio izskatījās pirms 33 gadiem, 1991. Gada janvārī. Cilvēku ļoti, ļoti daudz. Tāpat kā šodien kūrās ugunskurs siltumam ziemas dienā. Arī šodien, lai gan mazākā lokā, barikādes pieminēt sanāca tie cilvēki, kas šeit bija pirms 33 gadiem, viņu bērni, mazbērni un valsts augstākās amatpersonas. Valdis Mēdnis ir zemessardzes veterāns, barikāžu laikā pats savā fotodarbnīcā attīstīja fotogrāfijas, lai plašākai publikai varētu parādīt to, kas notiek Rīgā. Vispār es biju Zaķisalā, bet vienmēr bija kāds brīvs brīdis, kad es apbraukāju Rīgas, tā teikt, objektus. Arī pie centrālas biju, arī Doma laukumā biju, nu te jau vēl dažas fotogrāfijas manējās ir. Te ir tur tālāk arī ir. Liela nozīme barikādēm bija. Un es domāju tā, ja šodien kaut kas atkal būtu vajadzīgs, es domāju, ka mēs iet atkal. Šodien mēs pieminēsim mūsu visus astoņus bojāgājušos barikāžu laikā. Bet vienlaicīgi mums arī jādomā par to, ka barikāžu laiks, lai gan arī tik izlietas asenis, tas ir mūsu tautas uzvaras laiks. Tā kā mums vajag arī atzīmēt Latvijas tautas uzvaru cīņā par savu valsti. Tobrīd barikāžu dalībnieki zinājuši, ka riski ir lieli, neviens nezināja, ar ko nevardarbīgā pretošanās beigsies. Nebūtu cilvēki šeit sanākuši, nebūtu Latvijas tautas frontē atsaukušies, nu, kāda valdība būtu un kas būtu noticis, grūti pat iedomāties. Neatkarība un brīvība tika nosargāta un tālāk jau sekoja ceļš uz Eiropas Savienību un NATO. Šiem jaunsardzes dalībniekiem ir 11 daļai 12 gadu. Par barikādēm viņi zina to, ka tās palīdzēja nosargāt Latvijas valsts neatkarību. Mums skolā bija pasākums un direktors ir sargājis televīzijas torni. Jā. Tev vecāki tad jau jauni vēl droši vien to arī bija? Jā, ļoti manai mammai bija 3 gadi, kad notika barikādes. Tikai tēvs gāja. Man skolā uz stundas latviešu valodas bija uzjautājuši, kurš grib iet jaunsardzē. Un es tāds momentāli nedomājot pateicu, jā, es gribu iet. Un tā, es arī esmu šeit. Kā tev tur sokstē jaunsardzē, ko esi ieguvis? Viss kārtībā mēs mācāmies šaut, orientēšanās un jā, viss tādā veidā. Mums nākamajā piekdienā šaušana būs. Valsts augstākajām amatpersonām no rīta, iededzot barikāžu ugunskuru Doma laukumā, izskanēja vārdi milzu vienotība, kopības sajūta, cīņas spars. Par šo tēmu arī skanēja dziesmas pie ugunskura. Ar zemi šo mums galvā jānoliek, ar zemi šo mums galvā jānoliek. Vēlāk pēcpusdienā valsts augstākās amatpersonas nolika ziedus pie brīvības pieminekļa un piemiņas vietās Basteikalnā. Tā godinot barikāžu aizstāvjus un bojāgājušos. Šajos arhīva kadros redzamais milicijas darbinieks Vladimirs Gomanovičs pēc dažām stundām tika nošauts. Viņu pieminēt atnākušas meita Larisa, kurai tobrīd bija vien 4 gadi, un mazmeita Anastasija. Viņš bija vecākais leterants. Tā kā mamma teica, viņu nu, izsauca uz darbu. Nu, notika šajā dienā tā notika. Ome bija sieva un visgrūtāk palikt ar 3 bērniem vienai pašai. Tā kā, tāpēc bija ļoti grūti. Nu, kā es to zinu, man to stāstīja. Tā kā, jā, bija diezgan grūti. Tas ir palicis vēsturē, to zina vairāk cilvēku un domā, ka jā, tas ir mans vecās un domā, var lepoties, bet ir sāpīgi dažreiz. Vita Anstratīvo Žepickis, Latvijas televīzija.